Polijā ir nesen nomainījusies valdība, parlaments, un tas arī ir kaut kāds atskaņas dod. Katrs testē viens otru arī tajā ziņā, bet labā ziņa šajā visā ir, ka jebkāda veida militārā palīdzība, humanitārā palīdzība uz Ukrainu netiek bloķēta absolūti nekādā veidā. To ir apstiprina Ukrainas premjerministrs. Tā ir ļoti laba ziņa, kas attiecas uz visu pārējo produkciju. Mēs redzam, ka Polijai ir iekšēji viena liela problēma, arī tāda, kas saistās ar pulcēšanās brīvību, kur praktiski viņam arī konstitūcija nosaka, ka tu nevari likt nekādus praktiski ierobežojumus. Ja tas ir protesta akcija, tu vari bloķēt ceļus, vispārējo tev praktiski nav nekādi instrumenti tavās rokās, lai tu varētu to kaut kādā veidā apturēt. Ja ne, tad tā būs apspiešana. Tā tālāk. Tā kā lietas, ko viņi varbūt, ko esam arī runājuši, mēs esam gatavi savu pieredzi dalīties. Arī mums uz ārējās robežas mums ir speciāls likums par ārējo robežu. Praktiski tas bija ar migrantu instrumentalizāciju saistīts, kur noteicām konkrētu teritoriju, kurā praktiski nepiedarošām personām neuzturēties neko. Tad tas būtu arī viens no risinājumiem, ko varētu darīt. Bet ir jāpaiet mums drusciņ dziļāk. Tur varbūt te kāds teiks, kad atkal, protams, ja kāda problēma piesauc uzreiz Krieviju kā vainīgo, bet to nevar izslēgt arī šajā gadījumā. Krievijas interesēs ir šādu situāciju radīt. Krievija savus graudus rekorddražu mēģina pludināt caur visiem iespējamiem caurumiem, kur vien tas ir iespējams. Tajā skaitā, protams, noniecinot arī iespējas Ukrainai savus graudus piegādāt plašākai pasaulē. Vai tas būtu caur Eiropu vai kā savā. Tad jūs neizslēdzat, ka tā ir zemnieki ir samusināti Krievijas globālās biznesa interesēs. Ļaujies pabeigt, kur tā Krievija arī parādās, tā āža kāja, teiksim tā. Ir jāsaprot arī, kurš organizē šos protestus, šīs darbības, tā ir partija konfederācija. Tur ir viens attiecīgi nodaļas, var teikt, vadītājs, kurš citu starpu ir savulaik bijis, pati konfederācija partija pret sankcijām pret Krieviju, pilnīgi tāda, neteikšu pro-kremliska, bet tāda, jocīga tā pieeja. Un tas, kas organizē šos te protesta darbības uz robežas, konkrētā personāža no konfederācijas partijas, viņš ir arī 14. gadā apmeklējis okupēto Krimu. Tur ticies ar pašpārvaldu tajā skaitā. Varam saprast, kāda vērtība orientācija ir. Un es domāju, ka arī Krievija redzot, kas notiek uz Polijas-Ukrainas robežas, neizmantot šo situāciju, šķelt dalībvalstis vien pret otru, būtu arī jocīgi, ka viņi tā nedarītu. Tādēļ mēs redzam arī dažs labs traktorists ar Krievijas karogu pārvietojas, vai tas ir vai nav tāds speciāli kaut provokatīva darbība, bet viennozīmīgi tas uzkurina. Kas attiecās uz Suvalkiem, atkal, kā es jau minēju, nevar viņiem liekt, ja tas protests aiziet, viņi to kustību izveic. Šeit, ko mēs varam minēt, varbūt vēl viens apliecinājums, kādēļ mums Rail Baltica arī vajag. Ka nav tikai ceļi, arī dzelzceļš tajā skaitā. Es gribētu redzēt, kā dzelzceļi tad bloķētu tādā veidā. Labi,